Šodien mēs faktiski stāvam pie otrā etapa, kad pirms 50 gadiem tika likts pamatakmens pirmajām siltumnīcām. Tās ir siltumnīcas, no kurām mēs šogad atvadāmies. Un šobrīd mēs esam spējuši uzbūvēt jaunas, modernas mācības siltumnīcas. Kad studenti, beidzot skolu, gribēja savam pasniedzējam kaut ko uzdāvināt, tad viņi izvēlējās no visa, ko vien varēja. Izvēlējās vienu tautas amatnieku dāvinātu krūzīti, kurā tas amatnieks bija ierakstījis tādu pat nesakām vārdu, vienkārši tautas gudrību. Un uzdāvināja to krūzīti savam pasniedzējam, tad, kad bija laiks jau šķirties no skolas sola. Un uz šīs krūzītes bija rakstīts: ļauj, lai darbs tevi māca. Nevis bibliotēkas grāmatas, nevis laboratorijas, nevis kas nu būtu tur augstskolā, lai darbs tevi māca. Skola nekad nevarēs aizstāt un nosimulēt nec ģimeni, nec dzīvi, nec tā īsti arī darba dzīve. Tā ir skola. Tādēļ, lai saņemam Dieva svētību caur šo ēku, ka ne tikai skola, bet arī ļauj, lai darbs tevi māca, mēs varam pieredzēt skolu īpaši tālu nepametot. Otra svētība vairāk laikam tiem, kas kā pasniedzēji, kā amata nesēji stāvat. Reiz sirmajam skolas direktoram kāds gribēja pārmest, nu, ka viņš tos studentus tā saudzējot un mācot visu un tā, un ka viņi aug tā kā siltumnīcā. Un tad izējot tā darba dzīvē, pēkšņi izrādās, ka daudz ko vēl jāmācās klāt. Uz ko sirmais direktors smaidīdams sacīja: bet kur tad ir tie garšīgākie augļi un skaistākās puķes, ja ne siltumnīcā? Tas, lai paliek mums kā svētība, ka šī siltumnīca iemieso ne tikai to, ka darbs mūs māca, bet iemieso patiesībā skolas būtību. Visas dzīvības formas, gan stādiņi, gan šie jaunie cilvēki, aprūpēti un uzraudzīti. Plauks krāšņāk, dos vairāk augļus. Sākums visam bija ideja, un kā vienmēr dzīvē visur ir jābūt sākumā idejai, un pēc tam seko viss pārējais. Jo nauda viena pati nestrādā, nauda ir tā, kas kā dārsts kopībā zemi vajag mēslot ar mēsliem, minerālu mēsliem. Tāda pat ir naudas funkcija, nauda mēslo šo ekonomiku, dot tad šo spēku, lai mēs varētu realizēt ideju. Dārzniekiem apmācībai celtne ir tapusi. Es gribu teikt paldies tiem, kas nav klāt. Mūsu dārzniekiem, vecajiem dārzniekiem latviešu, kas mūs balstīja visu šos 5 gadus. Es gribu teikt paldies vācu kolēģiem, kuri mums ar visu savu sirdi un dvēseli palīdzēja. Paldies beļģu kolēģiem par to, ka Latvijā var būt tik modernas un skaistas siltumnīcas. Un novēlējums mums visiem, lai mums veicas šajā jaukajā, brīnišķīgajā, jaunajā ēkā. Jūs atceraties, kādi ir bulduri bijuši agrāk. Kādas ir šīs izmaiņas šobrīd un to laika? Jā, nu, man jau ir neērti teikt, kad man jau Ulduros saprīt tikai 67. Gads. Man ir 50. Jā. Nu, ko es varu būt lepns ar to jautājumu, kad 1958. Gadā es saņēmu Viļa Lāča rīkojumu, kad jāsāk Ulduros sagatavot apstādījumu dārznieku, jeb daļdārznieku, kā to arī sauc. Nu, un šī situācijā, rakstot uz Maskavu, jo toreiz mums bija jāsādā pēc izsevienības plāniem, man atbildēja, ka tādu nav. Mēs dabūjam izstrādāt, viņa apstiprināja, brauca Zaļeskai, Palentrēri, slavenā Sainava arhitekts pārbaudīt, vai mums ir bāzes, ko var, un tas notika. Un vēl šodien zīmīga diena, kad pirms 50 gadiem, gan kādas nedēļas vēlāk, oktobrī, atklāja mūs vecās siltumnīcas, kuras tagad direktors saka, ka būs nojaucamas. Tā kā... Cik lielā mērā ir svarīgi šī te praktiskā darbošanās audzēkņiem Bulduros? Ļoti svarīga.
esam stingri gājuši uz priekšu. Es atceros 50. gados katram audzeknim, nu dārzniekiem pamatā, bija sava ābele iedota uz 4 gadiem apkopšanai. Pirmais kurs savāca skolotās Šilavas vadībā ābulus, ierika raudzēties vīnu izlaidumam. Tie bija tādi sākotni interesanti gadi. Nu, protams, toreiz jau audzēkņi bija daudz mazāk, ap 200 tikai. Visi bija draudzīgā saimē. Tagad tas lielais masveidīgums. Daudz kas gājas uz priekšu dzīvē un es tev uz vietas. Pats galvenais, ja praktiskais darbs ir tas, kas māca. Ja? Protams, jāzina kaut kas teorētiski, bet praktiskais darbs ir tas, kas māca. Un ja ir laba bāze, un šodien šīs siltumnīcas ir Eiropas līmeņa, jo es biju tikko Jēkabpilī, kur uzbūvēts sāds pašas jaunas siltumnīcas, un esmu lepns, kad mana audzēkne, kur es esmu mācījis, tur ir galvenā vadītāja, ja, tā kā bija patīkama tāda lieta. Tā kā, lūk, šis jautājums, tā mācība bāze ir svarīga. Nu, un, protams, ne visiem audzēkņiem pēc beigšanas būs iespējas tādos strādāt, bet galvenais mērķi pēc kā tiekties, jo tas ir tas šodien pēdējais, kas varbūt. Kā ir ar paaudžu pārmantojamību šeit Bulduros? Jūs abi esat cirmām galvām un arī tomēr ierindā. Kā ir, vai jūs audzēkņi savukārt ir tie, kas audzinās tālāk nākamos bulduriešus? Kāpēc audzinās? Audzina jau. Audzina jau, jā, tas ir tā ir. Pa trešā paaudze jau nāk. Jā, nē, nu es esmu trīs paaudzes, ir tādi skolnieki, viņš, kur trīs paaudzes es esmu skolos. Jā. Tā kā tas ir patīkami, kad šī ir profesija un katrs cilvēks, kas mīl dabu, tas atrod šeit savu piepildījumu. Jūs vienmēr būsiet ideju bagāti, vienmēr būs cilvēki, kas šīs idejas virzīs uz priekšu, un vienmēr būs cilvēki, kuri spējas pacelt šo ideju. Un ar to es visu jūs apsveicu. Ar ideju bagātību un ar to, ka vienmēr ir cilvēki, kuri spēj realizēt šīs idejas. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un lai jums vienmēr pietiek gan ideju, gan vēlmju, gan izturības realizēt. Un tāpēc no Jūrmalas domes jums tāds liels sveiciens. Citāda Jūrmala. Citāda Jūrmala. Un šodien drusītiņ citādi arī Bulduru skola, lai katreiz tā būtu. Un šodien man ir īpaši prieks būt Bulduros, jo ir izdarīts kārtējais viens labs darbs. Un tur tiešām jāsaka ir paldies skolas direktoram un visai skolas komandai, kas te ir piedalījusies, kuras jau mums stādīja priekšā, jo šis ir viens, nu, es teiktu tāds grandios darbs. Paldies, protams, arī šī Eiropas Savienības līdzfinansējuma, bez kā mēs nevarētu šādu projektu attīstīt, bet tikai mēs un tikai mēs, Latvijas cilvēki, varam darboties un šādas projektus šeit Latvijā realizēt. Es ceru un es novēlu arī skolai to, lai šeit būtu kuplāks skaits vēl audzēkņi, lai būtu vēl vairāk nākamie bulduriešu, kas būtu pa visu Latviju, un varbūt pat vēl vairāk par visu Baltiju, kas būtu šeit mācījušies, un kur šo mācības līdzekli būs izmantojuši savās mācībās. Jāsaka tā, lai šis mācības līdzeklis ir labs līdzeklis jums visiem Buldura skolniekiem, skolotājiem, arī skolas vadībai, lai viņu nāk abrīnot gan tie, kas te nāk skatīties uz visiem šiem skaistajiem augiem, dārziņiem, viss, kas ir šeit Bulduros, gan arī tie turisti, kas abrīno šo labo sakārtoto vidi. Tāpēc es novēlu to, lai šī ēka pastāv, lai viņi ir labs mācību līdzeklis un lai šeit viss aug griezamies.
gadu tūkstošiem vēl atpakaļ. Bībelē ir ierakstīti pirms 3000 gadiem tādi vārdi. Lūk, bērni ir Dieva labvēlības zīme cilvēkam. Lūk, bērni, Dieva labvēlības zīme. Ne mēs kā skola bērniem, ko varam dot, bet viņi šeit ienākdami noteikti iedos šai skolai to īpašo svētību, to īpašo patieso garīgumu, ko nes bērni, ko mēs visi, kad paši bijām tādi, arī nesām un ko šī pasaule, diemžēl, neprasot visiem atņem to bērnišķību, to bērnu uzticību un paļāvību, kur tai telpā var arī neko vairāk nelikt, ielaižiet bērnus, un viņi to pārvērtīs ir pa dārzu, ir pa spēļlauku, ir pa kara lauku, ko nu kurā reizē radoši izdomās. Lai saņem skola caur šo telpu svētību, knīpiņu spēļu māju, lai šodien atveram un lai bērniem šeit ir labi kopā ar mums visiem. Tie, kas būs šeit pavadījuši laiku šajā vidē, šajās telpās, es domāju, ka vismaz daļa, es ceru, ka atgriezīsies šeit pēc 9. Klases, pēc vidusskolas, varbūt arī vēlāk. Tā kā šobrīd mēs liekam pamats ilglaicīgam projektam. Ideja radās mūsu ar skolas direktoru kopā, vien iemesli pēc, jo mūsu audzēkņi ir dikti naski uz bērnu radīšanu. Un traucē stundās, traucē nodarbībās, mēs sapratām, ka mums ir vajadzīga šāda knīpiņa, kur mēs viņus varētu auklēt, audzināt, kamēr mammas apgūst zinības. Cik apmēram varētu, jūs prognozējat, cik apmēram bērniņi šeit varētu sākumā būt no skolas audzēkņu vidus, es domāju? No skolas audzēkņu vidus mēs prognozējam, kad varētu būt kādi 5 bērni, bet mums vēl ir darbiniekiem bērni, kuriem arī jāpalīdz, ir, kad viņi ir sasirguši un bērndārzā varbūt ir kāda karantīna, tad mammas varētu stundas vadīt, bet bērni atpūstos šeit. Jūs palīgi šeit būs? Mūsu palīgi centrā, pats galvenais palīgs mums būs Andra. Andra, kādas būs nodarbības bērniem, ko jūs esat ieplānojuši? Galvenais būs uz rotaļām, lai nav bērniņam pašam liekas izvēlēties, ko viņš grib darīt un caur kādu rotaļu attīstīties. Jūs pati arī esat bulduriete? Es pati esmu bulduriete un esmu ļoti priecīga šeit atgriezties. Bija ļoti žēl, ka pabeidzot skolu arvien retāk sanāk šai burvīgā apkārtnē būt. Un šobrīd esmu ļoti priecīga, jo varēšu arī dot kādam citam to prieku. Jau no mazotnes. Šobrīd daudz runā par to, ka bērni vairs nezina, kā aug dārziņi, kā aug puķis. Vai jūs esat domājuši arī par to, ka mazajiem parādīt, kas notiek dabā? Bet kā savādāk paskatīties mums ārā, tepatās aiz loga, ko var ieraudzīt? Puķis un tikai puķis. Šodien atklātā jauno siltumnīca, ko viņi tur varēs ieraudzīt? Puķis un atkal puķis. Tā kā noteikti būs mūsu sēkliņas, būs mūsu mazi stādiņi, mēs viņus noteikti paši arī šeit varam uz palodas audzēt, un mēs tam aiznest uz siltumnīcu, lai tur jau mūsu mamma Ilze viņus audzina tālāk. Sakiet vēl, vai šis centrs būs tikai Bulduru vidusskolas darbiniekiem un bērniem, ja jūs aicināt arī jūrmalniekus? Nebūt, nē, noteikti mēs aicinām visus jūrmalniekus. Vēl šāds centrs ir Kauguros, kas būtu domāts Kauguru galam, bet šeit Lielupes pusē un Bulduro šāda centra nebija. Un mūsu priekšrocība ir tā, ka mēs jau gaidām bērns no gada vecuma. Kad mammas aiziet gada vecumā uz darbu un mīļi atstāja uztic mūšos mazoļus, un mēs viņus ļoti labprāt pieskatīsim, auklēsim un pēc tam vakarā dosim mammai. Bet jums teikt, kā nav vietas, kur bērnam pagulēt pusdienu laiku? Ir. Tas viss jau noslēpumā tiek turēts. Mums. Sakiet, no cikiem līdz cikiem apmēram jūs centrs būs atvērts? No 7 rītā līdz 7 vakarā. Pēc vajadzības, ja būs pieprasījums, esam gatavi arī strādāt sestdienās, svētdienās. Saprotams, tur būs cits cenrāds, bet ļoti daudz vecāku grib aizbraukt uz teātru, grib aizbraukt uz kino. Un ir šī problēma, kur atstāt šo bērnu. Lūdzu, brauciet pie mums uz Bulduriem.